Kā jau ierasts, tuvojoties skolas gada beigām, tiek rīkotas sporta dienas. Talsu televīzija viesojās Talsu valsts ģimnāzijas pavasara sporta dienā. Talsu valsts ģimnāzijas stadionā pulcējās 7., 8., 10. un 11. klases audzētņi, lai dienas pirmo daļu pavadītu sportiskā gaisotnē svaigā gaisā. Bija sapulcējušies ne tikai sportot gribētāji, bet arī atbalstītāji, jo tie vienmēr dod spēku sportotājiem saņemties un finišēt ar labiem rezultātiem. Šajā gadā pavasara sporta dienā bija iespēja piedalīties apļu stafetē, frisbija spēlē un virves vilkšanā. Sporta dienas dalībnieki atzīst, ka sports ir nepieciešams. Mēs sportojam. Kāpēc jūs sportojat? Mums patīk sportot. Jā. Kāpēc jums patīk sportot? Var izkustēties, komandas, saliedētība. Kāpēc vajag sporta dienas? Lai skolēni izkustētos, jo mūsdienās skolēni tomēr sēž pie datoriem. Man patīk tā stafeta, kur jāskrien uz riņķu, te kociņā nodot. Tā man liekas interesanti. Man šogad patīk frisbijs, tā neviens citu gadu nav bijis. Šis pasākums saliedē mūsu klasi. Mums katru gadu diezgan švaki iet, un mēs šogad mēģināsim saraut. Kā jums patīk sporta dienas? Man ļoti patīk, jo tas ir interesantāk nekā katru dienu kaut ko darīt skolā. Vajag vispār sporta dienas? Vajag. Kāpēc? Bieži ne, bet vismaz vienreiz gadā vajag. Kāpēc? Kaut kas savādāks. Mums ir visādi pasākumi, bet sporta dienas ir viens no tām interesantākajām. Kaut ko jaunu iemācāmies sportā. Nu, es brīvajā laikā nemētāju bumbiņu, nespēlēju basketbolu, un tad tas man dod iespēju kaut ko jaunu iemācīties. Skrienot stafeti, spēlējot frisbiju vai velkot virvi, visiem ir jāstrādā kopā un jābūt vienotai komandai. Jauniešiem ir jāprot sadarboties un sports ir lielisks veids, kā šīs prasmes apgūt. Satiktie jaunieši atzīst, ka sporta stundas viņiem patīk, jo tā ir atslodze no mācībām un ir iespējams izkustēties. Arī sporta dienās viņi piedalās labprāt. Varētu būt bišķīt nopietnāk, jo kādreiz, viņš teica, tas ir kāds viņam, kādreiz bija sporta dienas salīdzinoši ar mūsdienām ir ļoti stipra atšķirība. Un kas tieši tā kā atšķirās? Nu, kādreiz bija tā, ka bija vieglatlētikas disciplīnas. Tālekšana, augstlekšana, krosi, sprinti un tā tālāk. Bet tagad ir frisbijs, es pirmo reizi tā dzirdu. Bet nu, tāda ir atšķirība. Nu, sporta stundās mēs vienkārši kaut ko daram, bet es nodarbojos ar vieglatlētiku. Mārķis Romiters Čemtei klubā. Tie, kas varbūt nenodarbojas tik ļoti ar sportu, viņi vairāk izkustās, kaut ko padara. Pavisam tūlīt sāksies skolēnu brīvlaiks, kad sportā apgūtās prasmes varēs likt lietā, spēlējot volejbolu, basketbolu, mētājot frisbiju vai vienkārši aktīvi pavadot vasaru. Sporta dienā viesojās Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija.